Esiet sveicināti mūzikas avota speciāla izlaidumā. Tūlīt ierastajā formātā ar jaudīgu dzīvo koncertu un mūzikas sarunu mēs ceļam gaismā kādu jaunu talantu Latvijas mūzikā. Šī būs pavisam svaiga albumu prezentācija pirms tas oficiāli nonāk mūzikas veikalos un straumēšanas platformās. Dāmas un kungi, albuma nosaukums ir Saules uzplaukums un šī ir Kristiāna Millere. Sākumē ceļā Tu man veiks neizcināt Kāpēc
Sveika, Kristiāna! Sveiki! Es mūsu komandas vārdā vēlos tevi apsveikt ar debijas albumu iznākšanu. Paldies! Liels! Mūsuprāt, jā, tas ir liels notikums. Un, kā saprotu, tad pavadošais sastāvs, kas tev šodien ir līdzi, ir iespēlējis arī pavadījumu tavā albumā. Jā. Iepazīstini ar savu grupu. Ok. Šeit mums ir Linda Garanča, kur ir mūsu mūzikas studijas... guru, skolotāja, un jā, es atradu viņu pirmo, un viņas dēļ es esmu šeit, aha. Un jā, nu tad, nu tālāk tā? Mums ir Rihards Paškausks pie smukās zilās ģitāras, un tad ir Matīs Bērs pie bungām, un ir Ceglīts pie basa. Skaidrs, skaidrs. Sveicien visiem! Čau! Labs vakars! Labs vakars jūs mājās, jā. Pastāsti, kā sākās tavs ceļš pie debijas albumu, kas bija tie pirmie soļi, ko tu spēri, lai nu, nonāktu ar pilna garuma studijas ierakstu šeit un tagad?
Nu, pirmkārt, laikam bija jāsaņemās kādam parādīt tās kaut kādas savas pirmās idejas, un kad es negribēju nevienam rādīt. bet jā, tad es atradu Lindu un viņas studiju Rīgā, un tad saņēmos parādīt, un tā lēnām... Jā, pirmā dziesma, ar kuru mēs uzstājāmies, bija Vēstules. Pirmais arī debijas singls, un mēs ar Matīsu uzstājāmies Saldus Saulītes konkursā un uzvarējām ar Vēstulēm. Un tā bija tevis pašas rakstīta dziesma. Jā. Tad es saprotu, tu pirms satika Lindu, pati savā notabā jau spēlē ģitāru, rakstīja savas dziesmiņas, un tad tu satika Lindu. Jā. Paldies, ne jau mēs zvodāk neviens nebūtu neko dzirdējis, bet jā, mēs uzvarējām tajā konkursā, un balva bija tā, ka pēc gada varēja uzstāties Saldus Saules skatuves. Uz lielās skatuves, tātad ar Vēstulēm jūs tā kā izcēlāties uz mazākas skatuvītes, un tad pēc gada nāca lielais iznāciens. Jā, un es godīgi nezinu, tur kaut kā Matīs pazvanīja pāris cilvēkiem, un viņš teica, nu jā, nu, būs grupa tagad. Kā jau tas pie mums notiek? Nu tāds notiek, un tad mums bija, nu jā, katras nedēļas mēģinājumi un ieraksti. Un cik ilgu laiku tas kopā prasīja? No Vēstuļu uzvaras Saldu Saulē līdz, nu jau ierakstītām desmit dziesmām. Nu, Saldu Saulīt bija jūlijs kaut kāds. Jā, bet šogad? Nē, šis nē, pagājušais. Šogad mēs uzstājāmies Saldus Saulē ar visu albumu repertuāru, jā. Kāds bija jautājums? Cik ilgu laiku tas prasa vienkārši? Nu, iespējams, šobrīd mūs arī skatās kāds jaunietis, kurš arī savā nodabā ir sācis spēlēt ģitāru vai kādu instrumentu, un viņš tagad domā, cik ilgi, nu, cik daudz man ir jāizdara, lai tiktu līdz albumam. Tomēr tie ir pāris gadi. Jā, prasa ļoti daudz pacietības un darba un cilvēkus, kuri tev palīdz. Un vienmēr ir ārā cilvēki, kur tev mēģinās palīdzēt. Tā kā, ja tu raksti kaut ko, tad dodies un meklē šos cilvēkus, jo viņi ir, un šie ir manēja, kur man palīdzēja. Tā kā. Jā, tas ir forši novēlējums, jā, kad vienā brīdī ir jāsāk vienkārši iet ārā no savām ērtajām telpām, no savas ērtās, nezinu, vietas, komforta zonas, tā teikt, jāsatiek cilvēku un viss notiek. Jā. Ļoti iedvesmojošs sākums, un es domāju, uz šīs notas mēs arī varētu turpināt ar nākamajām dziesmām. Ok. Aiziet. Nākamā dziesma saucas Problēmas, un šī ir dziesma, kura stāsta par to, kā mēs pārāk daudz klusējam par to, kas notiek apkārt, par dažādām nepatīkamām situācijām, un šajā dziesmā konkrēti runāts par vardarbību ģimenēs. Tā kā, jā, šī dziesma ir vēlējums vairāk cilvēkiem runāt un neklusēt. Ja jūs, kaut vai, ja jūs skatāties no malas uz kaut ko tādu, tad ir svarīgi runāt. Dažas lietas man riepjas, ne tikai man, bet daļai sabiedrības. Bet kāpēc problēmas tiek noslēptās, noklusētās? Ir pasaulē pārāk daudz vietās, tādiem dīvaiņiem, kur sit savas sievas. Jo kādu dienu arī viņu meitās izaugs lielas un ko tu domā tu, ko tu saci tu, ja viņas būtu kā tu, ko tu darītu, ko tu domā tu, ko tu saci tu, ja viņas būtu kā tu. Un sievai atkal nomirst asarā, jo žāk situācija ir mokoša, noklusētā.
sākums nav noslēpums, viens likums ir starp mums. Tavs noziegums nav noslēpums, viens likums ir starp mums. Tavs noziegums nav noslēpums, viens likums ir starp mums. Tavs noziegums nav noslēpums. Kur tu domā, kur tu saci tu? Ja viņi būtu tā trūk, vai tu darītu? Kur tu domā, kur tu saci tu? Ja viņi būtu tā trūk, vai tu darītu? Yeah.
Šī ir Kristiāna Millere, un mēs turpinām prezentāciju viņas albumam Saules uz plaukums, debijas albums, un prezentācija pirms albums oficiāli nonāk visos kanālos. Hei! Albuma izdevējs ir Lindas Garančas mūzikas studija, un Linda, ja pareizi saproti, ir arī tavs vokālais pedagogs. Kā tas ir uzstāties kopā ar savu pasniedzēju? Nu, vajag parši. Es nezinu, Linda, viņa nav kā skolotāja, viņa arī vienmēr ir teikusi, ka viņa grib ar mums būt vairāk vienā līmenī, lai mēs varam iečilot visi un, nu, starp savējiem. Jā, jo man liekas, ja es uzstātos kopā ar savu skolotāju, es visu laiku uztrauktos, bet tā laikam nav. Jūs pēc koncertiem arī kaut ko analizējat, kaut kā pārrunājat, kas labi, kas slīt, kaut ko piestrādājat? Protams. Protams, mēs regulāri ierakstam arī mēģinājumu procesu un strādājam ar to, kas mums ir ierakstīts, jeb iefilmēts un tas ir daudz vienkāršāk tad saprast tur tajā vietiņā, Kristiānā, tas. Kā tas kopumā, ir, starp citu, runājot par mēģinājumu ierakstīšanu, mūsdienās esmu pamanījis, ka jaunajiem saka sevi rakstīt, ka tu mācies spēlēt kā ar mūzikas instrumentu vai dzirdēt, galvenais ir sevi rakstīt un paskatīties no malas. Man to nestāstīja, kad es mācījos kaut ko darīt. Kas ir Lindas Garančas mūzikas studija? Kas tur notiek un kā tur var nokļūt? Kas tur notiek? Tur notiek tādu mazu smilšu graudiņu veidošanu par pērlītēm, kā mēs redzam šeit. Strādājam ar oriģinālu mūziku, strādājam ar to, kas patīk pašiem. Ir ļoti, ļoti dažādi audzēkņi, kur nāk pilnveidoties. Un pats galvenais man ir atvērt cilvēks, lai cilvēki jūtās droši, lai cilvēki vēlas izpildīt to, kas viņiem sirdī ir tuvs, nevis kaut kādā veidā pazaudētos tajā mūsdienu popmūzikas vāveres ritenī, ka tev liekas, ka tev ir jādara kaut kādas konkrētas lietas, bet tieši priekš manis ir svarīgākais, kad mēs meklējam sevī to liesmu, par ko arī Kristiāna dziedās vēlāk, un jā, veidot mākslinieku no nulis, varētu tā teikt, atklājot vairāk sevi. Bet tas ir tā kā vokālās nodarbības, vai arī instrumentus var apgūt, spēlēt pie tevi savā studijā? Laik ir tā, ka pasniedz tikai vokālu, bet noteikti nākotnē plānojam arī paplašināties un piedāvāt arī instrumentu spēli. Tā kā noteikti iečkojam garančstudija.lv. Tas ir vokālās nodarbības, tas ir darbs ar jaunajiem izpildītājiem, vai tā ir arī ierakstu studija, vai jūs rakstījāt albumu kaut kur citur? Mēs rakstījām albumu Jelgavā pie Kārļa Šteinmaņā, un jā, tā īsti profesionāli mēs nevaram novest līdz galam to gala albumu, mēs taisam kaut kur citur, bet ierakstīt mēģinājumus mūsdienās, man šķiet, ka tas ir jau tā ierasta lieta. Tas ir daudz vieglāk, jā. Beigās var norganizēt, tātad, izaudzināt mākslinieku, smilšu graudiņu noslīpēt līdz pērlītei, var atrast ierakstu studiju un visu norganizēt. Ejam tālāk. Viss jau ir norganizēts. Spēlējam. Nākamā dziesma saucas Tu esi tā, un šī dziesma būs klusāka, intīmāka, jo šī ir tāda kā mīlestības dziesma, un es viņu sarakstīju sev, jo ir labi sev mīlēt. Pasakā tava ikdiena ir brīnumu pilna, ar prātu vieglu tu šķērso savu ceļu un ej pretī tam līdz galam nezināmajam, bet
varbūt, varbūt tā ir labāk, nezinot, kā savākt savas emocijās. Nebaidies nekad no tā, kā paliksi vienā. Tavās acīs skan miers un atkal klāt ir dienā. Nebaidies nekad no tā, kā paliksi vienā. Tavās acīs skan miers un atkal klāt ir dienā. Tu esi tā, kurai patīk klusumā. Tavā galvā ir tauriņu pilnā, ar prātu vieglu tu šķēršu savu ceļu. Zemes vienīgā, tu esi tā, tu esi tā, tu esi tā, uz zemes vienīgā. Nebaidies nekad no tā, kā paliksi vienā, tavās acīs. Bet beigās
stāsts lielāko prieku nes. Bēdas rokas, tavas acīs zogās, cer, ka tu būsi tas, kurš visu skaistu. Yeah.
Lūk, vēl trīs skaņdarbi no Kristiāna Milneris debijas albuma Saules uzplaukums, kurš oficiāli iznāks 6. novembrī. Jep. Kur tas būs pieejams? Kur to var klausīties? Varēs klausīties? Tur, kur tu parasti klausies mūziku, Spotify'ā, YouTube'ē. Kur vēl klausās mūziku? iTunes. Jā, vēl, jā. Vinielā nebūs. Lielajā formātā vinielā būs iespiesta plate varbūtās. Vai vispār mūsdienās tagad izlaiž kaut ko, nu, taustāmā, fiziskā formātā? Nu, izlaiž, bet, nu... Bet ne tu. Nu, es esmu brauk, es nezinu, kā pārējie, bet es, nu, es tā kā ne. Nē, es nezinu, mūsdienās jau pārējie, tu saki, kur tu pārēsti klausies mūziku. Nu, disku, reti, kurš ko liek iekšā mašīnā. Tātad YouTube, tev ir Kristiāna Milleri. Tā saucās kanāls? Kristiāna Millera official vai bez official? Kristiāna Millera. Bet arī dziesmas ir... Dziesmas varēs arī meklēt arī Garanč studijas jā. YouTube kanālā. Jo es manīju, ka man liekas, ka problēmām bija klipiņš arī atsevišķi izdots, un tāpēc es tā domāju, ka un droši vien kaut kur ir pieejama mūzika. Ģirds bija mūsu masteris filmētājs. Master filmētājs. Tas uzmanīgi, ka mēs ģirtam kādreiz varam palūkt noņemt nost bazitāru un paņemt video kameru rokās. Aha, dar to zināt. Kur tā klausītāji vēl var sekot līdz savām aktivitātēm? Kur vēl ir sostīkli, profili, konti? Jā, man ir Instagram profils Kristiāna apakšvītra Millere un Facebookā. Arī lapa. Jā, mūziķa lapa. Kristiāna Millera. Tātad mums ir Facebooks, mums ir Instagrams, mums ir YouTubes, mums ir Spotify, mums ir iTunes. Pavisam noteikti atradīsiet Kristiāna Millera. Vēl kaut kur? Nu, var arī pameklēt TikTokā. Es pacentīšos tur kaut ko vairāk papostot, bet TikTokā es arī tā esmu. Nē, nu, protams, es saprotu, nu, visu laiku vajadzēja rakstīt albumu, tas bija garš un smags darbs, nebija laika. Nu, tagad koncertīm varbūt vairāk laika būs arī TikTokam. Pastāsti tieši par savu albumu un mūziku tajā. Pirmkārt, jau sākot ar nosaukumu, ko tev tas simbolizē? Jā, nu, saules uzplaukums, sākumā liekas, nu, dīvains nosaukums, kā nē. Man tas pa lielam ir vairāk, kā es asociēju to ar kā personības uzplaukšanu, jo ir ļoti daudz dziesmas albumā tieši par personības augšanu un emociju apzināšanos un pieņemšanu un arī tādas patiesības un taisnības ticības meklēšana, tas saules stars, ko tu meklē, un jā, kāpēc es nenosaucu, piemēram, cilvēces uzplaukums vai cilvēka uzplaukums, jā, jo man šķiet, ka cilvēks, ja redz to nosaukumu un redz vārdu cilvēks, viņam tas īsti neizsaka, ka, nu, cilvēks, bet jā, man šķiet, ka cilvēki sev diezgan par maz novērtē. Tādā ziņā, ka mēs neredzam īsti tālāk, kā neredzam tālāk par sevi kā kaulus un miesu un prātu. Un es ticu, ka mēs esam kas daudz vairāk, tāpēc es salīdzināju cilvēku ar sauli, ar kaut ko tik ļoti maģisku un spēcīgu. Kas var tā uzplaiksnīt. Jā. Uzplaukt un uzplaiksnīt. Jā, jautājums nākamais man bija, kāds ir galvenās tēmas albuma iekļautējai mūzikai, bet tad galvenā tēma, es tagad jau saprotu no iepriekšējās atbildes, ka ir pašizaugsme. Jā, nu, es vienmēr esmu bijis tāds jautātājs, kāpēc jautātājs, un tad var dzirdēt arī manās dziesmās diezgan daudz jautājumi, un par cik man ar cilvēkiem īsti nepatīk man grunāt pēc dabas, tad es vienkārši sēžu istavā un prastos jautājumus. Tāpēc mums starp mums ir vismaz 2 metri, yep. Jā, mēs tos respektēju. Nu jā, un tad tā rakstot to dziesmu, tad rodas piedziedājums vai bridžs, kur tā problēma atrisinas, tu atrod jautājumu, nu, atbildes to jautājumu. Un jā, tās atbildes vienmēr slēpjas galvā, mums tikai jāuzdod jautājumu. Jā. Jābūt, tā kā jāsņemās atbildēt uz tiem jautājumiem pašiem savās galvās. Vai ir vēl kaut kas, ko tu vēlies nodot saviem klausītājiem? Vai ar mūziku, vai arī ar vārdiem kaut vai tagad? Es zinu, ka ir parasti tā, ka klausās mūziku un pirmais, ko tie klausies, ir melodija, bet es ļoti piedomāju pie vārdiem. Un visām dziesmām ir tiešām dziļākas nozīmes.
Izņemot mēnesnīcu, tā ir reāli. Tieši. Tā ir kožiļņa reklāma, bet viņa ir vienīgā tāda. Un, jā, ir skaisti vārdi tiešām. Un es ceru, ka jums kādu no tiem vārdiem palīdzēs saņemties, ticēt. Iedvesmos. Jā. Un, jā. Mums katrā varētu uzplaukt saule, vai arī mēs katrs varētu... Mēs katrs esam saulīte. Jā, un mēs katrs varētu piedzīvot uzplaukumu. Forši, mums ir vēl trīs dziesmas šajā albumā, dzīvajā ierakstā, tavā mūzikas avotā. Aiziet! Skaties savā, noliktavā, kas tā par sajūtu, novārtā atstātu, ja vien varētu, es zemi atstātu, projām lidotu, par visu aizmirstu, ir labi šādi justies, vēl labāk apzināties, viņa ir tavs draugs un viņš tevi vairs neuztrauc. Ir labi šādi justies, vēl labāk apzināties, viņa ir tavs draugs un viņš tevi vairs neuztrauc. Apzināties, viņa ir tavs draugs un viņš tevi vairs neuztrauc. Ir labi šādi justies, vēl labāk apzināties, viņa ir tavs draugs un viņš tevi vairs neuztrauc. Šādi justies, vēl labāk apzināties, viņa ir tavs draugs un viņš tevi vairs neuztrauc. Ir labi šādi justies, vēl labāk apzināties, viņa ir tavs draugs un viņš tevi vairs neuztrauc. Au, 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 you
vairs neuztrauc. Pusnaktī pustumsā sēžu viena istabā, dziļā klusumā, raugos tukšumā. Iela pilna mašīnām, galva pilna idejām, kas notiktu, ja sevi mainītu. Galvā man griežas un šaurākas paliek sienas, es nesaprotu tāčas lietas. Kur palkā tās vēstules, kur skādēts rakstīt? Yeah.
sirsies labi, tikai tici, tici, laika. Un lai tev ir fantastiska dzīve!